Nu, šī sajūta man bija jau gandrīz izkāpjot krastā uzreiz, jau tur, nezinu, nākamā dienā vai kad mums tur intervēja, un tad es skatos to laivu, ja? Un tad es tā domāju, ne, nu, un es pārbraucu ar okeānu, ja? Un ar šito laivu, un tas bija es, ne, nu, kaut kā divais, ja? Bet, principā, par to sirreālo sajūtu tas jau bija, ja, un ne tikai okeānā, jau arī pirms tam, ja tā doma ir sakojoša, ja? Nu, mēs tur braucam, un es kažu, ka baigi prasu, nu, Klau, tu atceries, nu, mēs jau divus mēnešus bijām okeānā, un tu atceries, kā mēs sākām, nu, pirms diviem mēnešiem, nu, tas bija baigi tālu, jo, nu, sapnis, jā, nu, nereāli tālu. Vai tu atceries, kas bija pagājušajā nedēļā, tas arī ir tālu, jā. Vai tu atceries, kas bija vakar, nu, arī sapnis, jā. Un tu saki, kažu, bet zini, nu, rītdien tas, ko mēs tagad runājam, arī būs sapnis, jā. Un tad sanāk, visa šī realitāte ir, nu, viens vienīgs sapnis. Un ir vēl labāks, nu, tāds, nezinu, domgrauds, jā. To no savu dižā skolotāju no Pētera Kļausas iemācījos, jā. Un tā frāze ir sakojoša, jā. Dzīve ir sapnis, kas izsapņo pats sevi. Un tad, ja mēs atgriežamies atkal pie smieklu jogas, jā, vienalga, kas tavā dzīvē notiek, jā, tu var reaģēt dažādi. Tā ir tava izvēle, kā tu reaģēt. Tu var, nu, tu nesaģēties galvas, tu var raud mats no padus, jā. Bet tu vari arī priecāties. Mums vakar, svētdien, jā, vakara draugiem bija, kā viņš tagad saucās, flash mobs. Mēs braucām un smējāmies tramvajā. Smieklīgas reakcijas. Kaut kad drīz būs video salikts. Nē, nu tas bija baigais prikals. Bet kas tur notika tajā tramvajā? Mēs vienkārši sākam smieties. Jā. Vienkārši sākam smieties. Nu, tagad, varbūt vēl skaļāk. Jā, mums tā jautra kompānija, un tur bija salasījušies tie, kur gašīgi smējās, kuriem patīk smieties. Jā. Nu, jā, nu, un... Kā reaģē apkārtē? Ja nu tramvai vienkārši iemītnieki, kas dodas nodurtām galviņām uz darbu. Tā pafika, kā viņa reaģē. Nē, nu man vienkārši interesē, es neesmu tādu skatu tramvajā redzējis. Vienāc, ja dzokals man klāt, tagad stāst, jā, burtis sakojošo. Tas, ka tevi ir izlaiduši no kreizenes, nenozīmē, ka tu esi vesels. Un ko jūs? Man tas vienalga. Domā, ko grib. Tagad, ja mēs atgriežamies pie tās irreālā sapņa, pie tā okeāna, un tomēr es gribu vaicāt, kas tajā laikā, tajā ceļojumā, nu, 5 mēnešus gandrīz jūs tur kuģojāt, kas bija visgrūtākais? Visgrūtākais? Šis diezgan populārs jautājums. Un uz to jau ir tā, ka, lai to saka, jau ierast atbildi, jā. Visgrūtāk, jā, visgrūtāk ir smieties ar saustām ribām, jā. Nevar pasmieties, viņš sāp, jā. Un štrūns pasmiešanos, bet nošķaudīties nevar nemāc. Bet tas nozīmē, ka jums bija ūdens trūkums. Nē, kāpēc tas tā nozīmē? Tās sausās ribas. Salaustas. Salaustas, es nesaklausīju, jā. Atvainojos. Salaustas ribas. Jā, nu, tur bija tā vilnis nāca lielāks tāds. Nu, ribas ir sadzījušas tagad? Jā, viņas zīst paši kopā. Man tie daktori teica, ka ribas ārstē konservatīvi, respektīvi viņas neārstē nemaz, jā, ļauj viņam saugt. Jā. Bet ribām ir tā, nu, ka izrādās... Bet kā jūs tās ribas salauzāt, kāpēc? Nu, vējš vilnis nāca, nu, tāds negaidīts vilnis, spēcīgs nāca un izsīt no slīdbeņķa un, nu, iemeta bortā iekšā un tā, nu, tā gadījās. Nebijāt piesieti? Nē, nu, ir tā, ka mēs, nu, laivā, principā, regulāri lietojām tās drošības vestes tādas, kas ar vierviļu piesietas pie laivas pieaķēts ar āķi, ja. Bet, nu, man neizmet pāri pār bortu, es laivas teritorijā ielidoju bortā, tā kā, nu, principā, bet vispār tajā reizē, man liekas, es viņam nebija uzlicis, jo, nu, bija tāds, nu, vienalga kā bija. Es sakot, pats vainīgs. Nu, jā, jo, principā, tajā brīdī es biju iemidzis, nu, jo pie airiem es jau biju iemidzis, un es nepamanīju to vilni, ja es to vilni būtu pamanījis kaut kā, nu, nezinu, būtu nomodā, tad būtu, bet vienalga, nu, kā, nu, interesanti pieredze. Es redzēju to ierakstu, ko bija Sandijs, sem jaunos nofilmējis tajā brīdī, kad, nu, jūs tur beidzot izrāpjaties krastā, bet tur jau netiek teikts ierakstā, kādas gind bija tad sajūtas, nu, tad, kad jūs
ar kājām nostājieties uz sauszemes? Nu, dažādas sajūtas ir viens, nu, nu protams, tur ir nu, sprādziens makaronu fabrikā, sajūsma smadzenēs ir pamatīgi, ja. Bet otrs, nu, diezgan ātri konstrikt, nemaz nostaigāt nevar, tev pa to laiku ir atrofējies vestibulārais aparāts, un tu vienkārši nevar pat nostāvēt, ja tu, nu, gāzies, nu, nu tā kā pilnīgi piedzēries būt. Un cik ilgi tas bija? Nu, pirmo, nu, teiksim, pirmās divas dienas bija ļoti interesants, tad pamazām pierada, ja, kažikam bija vieglāk, viņš kaut kā ātrāk adaptējās, bet man kaut kā bišķi ilgāk gāja, bet, nu, pirmā diena tas bija ārpus jebkuriem rāmjiem, ja, bet otrs ir, man pašam ir interesanti skatīties tieši tās pirmās fotogrāfijas, nu, tikko kā krastā mēs izkāpuši, ja, un man ļoti patīk tas, ko es redzu savās acīs, ja, un es to redzu bērnu, ja, un tas, nu, man tie, kas ir, nu, draugi, viņi saka, tu esi atgriezies savādāks, tu esi tāds pats, bet savādāks, jā, un, nu, arī Pēter vienreiz satiekā, viņš saka, nu, izskatās, ka visi mēsli no tevis ir izskatā. Par bērniem mēs vēl runāsim, bet šobrīd mēs turpināsim ar Ginti izvēlētu mūziku. Mūziku teātri izrādēja Šerloks Holmes, tātad zilais karbunkuls. Kāpēc tāda izvēle? Nu, tajā okeānā, kažiks, nu, es tur visu laiku kaut ko dūvoju un dziedāju, un tad, nu, priekš sevis definīkais ar Paulu melodiju, un es uz uzvaudas, jā. Un tad, kā mēs visi? Nu, daudz droši vien, jā. Un tad tā Šerloks Holmes izrāda man Blatē bērnībā ļoti daudz ar māsu, mēs viņu drējām, bija galvā iesēdusies, bet vienalga. Bet kažiks man okeānā saka, viņš saka, Gint, vai tu esi pamanījis, ka visas dziesmas, ko tu dziedi, jā, ir skumjas, jā. Un tas man tā kā pa pieries ir, nu, ar āmuru pa pieries, jā, bet tiešām skumjas, jā. Un tad es atceros, ka sen kaut kādā vienā dokumentālā filmā Pugačova runā pa Paulu, jā, un tad viņš saka, nu, Paulā viņi nevar saprast vienu noslēpumu, un tas ir skumjas, jā. Un tas tā man pielēca, jā, bet tiešām, bet Paulam taču ir ļoti skumjas melodijas, un tad ir tā, ka, nu, jā, un tā doma, kažikam bija tāda, nu, nevajag programmēt pašam sev uz skumjām, jā, nu, tā kā tu sev noskaņo, tā arī pieredzi, nu, to realitāti, jā. Un tad es domāju, nē, nu, Paulam taču ir kaut kas jastrāks, un tad pirmais, kas ienās prātā, ir šitas, bet ar zilo karbunkulu vēl ir tā, ka karbunkulim ir tā kā vārdam divas nozīmes. Viens tas ir, nu, dargakmens, ir kā viņš rubīns sarkans dargakmens, bet mēdz būt arī zils, kas ir īpaši dargs, ja? Bet otrs tas ir hunguls, jā. Nu, jā. Un tad to mums ceļojumā bija daudz. Jā. Nu, īstenībā, tad, kad es vaicāju par to grūtību, tad es gribēju, nē, bet es domāju, ka jūs stāstīsiet par saviem furunkuļiem un augoņiem. Tas varētu būt diezgan traki, jums tā kā uz pēcpuses viņi metās. Jā, nu, visur kaut kur, no, jā. No sēdēšanas ilgas. No sēdēšanas, no vitamīnu trūkuma, no pārslodzēm, jā, un tad es tagad smējos, jā, nu, man tad tā kā mazāk, jā, kopā, kažikam bija aptūna 80, man kaut kā 20, jā. Lieli? Nu, maz neliekās. Nu, tā kā man bija absolūtais rekords hokeja rips lielumā viens tāds. Ārprāts. Bet, nu jā, es smējos, kažiks izgāju uz apjomu, es uz kvalitāti. Bet arī šīs būs aprakstīts grāmatā, ko es tagad rakstu. Un, kā es pats smējos, es esmu šobrīd stāvoklī. Es esmu grūts ar savu grāmatu. Kad būs dzemdības? Nu, es domāju, ka es, nu, tās jau būs garas procesas, viens ir pabeigt, jā, tad otrs tipogrāfija, bla, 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 tur viss, kamēr, nu, līdz. Bet ar rakstīšanu, cik tālu jūs esat teicis? Ar rakstīšanu kaut kur 2/3, es domāju, ka janvāra beigās un februārī es būšu pabeidzis savu, nu, teiksim, aktīvo līdzdarbošanos, un tie jau tālāk jau tur mākslinieku un tipogrāfiju un tādu darbu. Grāmatas nosaukums būs Okeāna saviļņotiem. Yes. Ja es jums tagad vajadzētu, kādā stilā, kas tā ir, traģikomēdija, komēdija, drāma, kas pa žanru? Vispār smieklīgi, es viņu sāku rakstīt tā kā ceļojuma aprakstu, bet jo tuvāk beigām, jo tuvāk beigām, jo viņš pārvēršās par varoņa epasu. Tātad, kad mēs to varēsim lasīt? Es domāju, martā.
Es domāju, aptuveni ap to pašu laiku būs arī dokumentālā filma gatava, ko Kažiks kopā ar žurnālistu Sandiju Semjonovu, Kuba films lai kopā, un tā dokumentālā filma arī sauksies Okeāna saviļņotie. Tagad mūsu sarunā iesaistīsies kāds cilvēks, paklausāmies. Paklausāmies. Es arī ik pa laikam gadā vismaz reizi vai divas aizbraucu Latvijas Olimpiskās vienības sporta laboratorijā, pārbaudu fiziskās slodas un cik nu, tas organisms tur var vilkt, un tad tur arī es aizsūtīju Gintu, lai viņš pārbaudu sevi, un pat cik man tur pazīstams cilvēks, kurš tur strādā, viņš man pēc tam raksta, ka vai tiešām es nodomāju izbraukt ar šo cilvēku kopā, un ka mēs fiziskā sagatavotības ziņā atrodamies divās galējās galaktikās, par ko man bija atkal savs stāsts, ka šādam braucienam galvenais ir tās, lai tev ar galvu izkārtībā, jo tas nav nekāds sprints. Mēs plānojām uz 100 dienām, bet tās izvērtās pa 142 dienām. Un šeit ir ļoti svarīgi tas, ka, no, ka tu zini, kāpēc tu to gribi darīt. Ka tu izbaudi katru to ceļu posmu, katru to mirkli, ka, un tu nemeklē kaut kādus iemeslus, par ko pačīkstēt. Vai, no, lūk, un es zināju, ka Gintam ar galvu viss ir kārtībā. Viņš ir tāds dzīves pieredzējušāks, kā es. Mēs nosvinējām Gintu 50. dzimšanas dienu Okeānā. Un viņam ir daudz visādi stāsti no dzīves. Kaut kas interesants. Viņš ir ik pa laikam, piemēram, mainījis nodarbošanos tur, no sākot no žurnālistikas līdz biznesa konsultantam un skolotājiem. Un tad no katras, kā viņš saka, inkarnācijas, viņa ir kaut kāda tie piemēri un stāsti, un tad mums bija daudz par ko parunāt, nu tā. O, Kažiku šodien satika, viņš man neko tā neteica. Viņiem ir stingri pieteikts, ka nedrīkst atklāties. Nē, nu jūs pazināt, es nelikšu jums minēt, pateikšu klausītājiem, ka tas bija jūsu ceļbiedrs Kārlis Bardelis. Starp citu, pirms šī ceļojuma mēs Kārli intervējām Monopolā, un tas man šķiet, ka bija... Viņš jau celebrity. Agrā pavasarī. Nu, rekā. Jā, bet es to Ivars, man liekas, viņš sauc no Olimpiskās vienības, jā. Nu, jā, nu, viņš man sēž tagad salīdz kopā tos grafikus, jā, mums slotas tests, jā. Un viņš saka, nu, vienā laivā es jūs nelaistu, jā. Es saku, tas man nedara, pasaka kaut ko citu. Viņš saka, nē, nu, vienīgais veids, kā vēl varētu darīt, jā, ka Kažiks airē vairāk nekā tu. Es saku, ļoti labi. Ļoti labs variants, vai ne? Kažikam tā arī pateikšu, jā. Un tagad Kažiks norāva, Kažiks tos furunkuļus pirmais norāva, jā. Un trīs dienas neairēja. Nu, divreiz pa piecām dienām bija. Ārprāt. Jā, un tad es arī, un tad domāju, nē, nu, baigi labi, Ivars teica, ka Kažiks vairāk man te vienam jāņemās. Ne, bet rekā Kārlis tajā savā vizitkartē saka tādus vārdus, ka tu izbaudi katru ceļa posmu, un tagad, nu kā tas ir, nu tev ir furunkuļi, es nezinu, mute izslāpusi, kas tur ko baudi? Ziniet, tā, nu labi, nu pieņemsim, ka auditorija pieaugusi, man patīk sulīgas frāzes vienalga kādā valodā, ja? Un tad šī ir krieva valodā. Если насилие неизбежно, расслабься и наслаждайся. Aha, bet iztulkojiet, ja tā vardarbība ir neizbēgama, tad atslābinies un izbaudi. Nu, bet jūs jau paši izvēlējāties to vardarbību. Nē, nu mēs jau izvēlējāmies kaut ko citu, mēs izvēlējāmies nu, pieredzēt okeānu. Vismaz es devos nu, okeānā ar domu pieredzēt okeānu, jo man tā doma bija vairāk. Nu, man bija ļoti daudz domas, kāpēc es to daru. Ja? Piemēram. Vienotām domās sakojuši, ka visu savus 50 gadus es dzīvoju uz šīs planētas, uz savu zemes. Bet šī faktiski ir okeāna planēta, šī ir ūdens planēta. Sanāk, ka nu, neko no šīs planētas, pa lielam tā arī neesi iepazīnts. Ja? Un tad, nu, ja šī ir okeāna planēta, tad kad tad beidzot iepazīt okeānu? Ja ne tagad, tas ir viens. Bet, nu, es domāju, daudz kritiskāk domāju, vairāk spēriens pa galu bija no citas domas. Ja? Un es domāju tā, nu, klau, tagad ir iespēja, tev ir izvēles iespēja nodzīvot nākamo gadu pavisam savādāk nekā iepriekšējo. Vai, nu, respektīvi, nu, principā kopija paste, to pašu arī iepriekšēju nodzīvot. Un tad, kad es uzdevu sev šādu jautājumu, tas faktiski pat nebija jautājums, tā uzreiz bija atbilde. Nu, bet, protams, ka savādāk, jā. Trešais Kažiku pazina, nu, tur daudz kas sakrita tāds, jā. Un...
Tikā klausos jūsos un atcerējos, ir tāda viena fantastikas filma, un šķiet, kas sauc Ūdens pasauli, un tur arī viss tā darbība notiek uz ūdens, un, protams, fantastika ir izdzīvojuši, pārpalikuši daži cilvēki, un okeāns ir pārņēmis visu zemeslodu, viņi pielāgojušies un dzīvo. Tagad jūs izbaudījāt, jo tiešām tie 5 mēneši nav 5 dienas, kā tas būtu dzīvot okeānā? Man liekas baigi fantastiski. Un tas, kas ir problēma, nu, pirmkārt, iereiz pa filmām, jā, tad, nu, tas, kas man kalēto saka, man skabarga pēcpusē ir no Hollywoods, jā. Un tā skabarga ir sakojoši vienalga kādu nu, nākotnes filmu mēs ņemam, tur noteikti ir vardarbība, tur noteikti ir ieroči, jā. Un ja tur ir kaut kā cita planētieši, tad noteikti ir slikti cita planētieši, kas nāk okupēt šito zemi. Nu, respektīvi, tur traģiskais, nu, ir defaultā, jā. Ieroči, vardarbība, tas ir defaultā. Nav neviena filma pa nākotni, kur būtu gaiša, jā. Tālāk par okeānu, jā. Es domāju, ka, nu, vispār tā daba ir ļoti interesanti iekārtot, ka, nu, dvēseles var izvēlēties dažādas pieredzes, kur inkarnēties kādās pasaules malās, kādās planētās, kādās vidēs, jā. Un okeāns ir interesants tas, ka tur, ja, nezinu, dvēseli ir tik ļoti interesanti, nu, pieredzēt okeānu, tad lieliski iespēja piedzimt par delfīnu. Vai kādi jūras dzīvnieki, nu, burvīga pieredze, ja tā ir cita civilizācija. Mēs dzīvojam uz vienas planētas ar citu civilizācijas pārstāvjiem, ja. Tie delfīni, jā. Bet jūs, ko redzējāt, vāli, jā? Arī vaļus, arī tos, nu, zobenu vaļus vai, nu, kā viņi, nu, lielos, kā viņi sauc, jā. Bet otrs, kas ir okeānā, bija ļoti interesanti. Mums katru dienu nāca apraudzīt putni, jā. Agrāk, kad es devos okeānā, man šķiet, ka putni dzīvo krasta tūmā, jā. Bet katru dienu mums nāk apraudzīt putni. Un visfantastiskākie putni bija albatrosi. Kā viņi planēja, jā. Un priekš sevis es definēju sakojuši, jā. Ja kāds grib piedzina pa pilotu, vai, nu, pieredzēt cilvēku, lidojošu cilvēku pieredzi, nu, iegūt, jā, ja? Tad viņam pavisam noteikti būtu interesanti pirms tam vai paralēli, laiks ir vienlaicīgi, ja? Nu, viss paralēlās dzīves notiek vienlaikas, jā, ja? Būt par albatrosu, kā viņi prot izbaudīt vēju, nu, tas ir pasakaini, tikai vērot viņus, jo kur nu vēl to pieredzēt, jā. Ja? Bet interesanti, kur viņi guļ? Nu, dažkārt viņi nāca uz lindas guļ. Viņa vienīgā cerība bija jūsu laiva. Nē, es domāju, jā. Viņi kaut kā tur atbatējuši. Kā viņi tur guļ, es nezinu. Iespējams, ka viņi guļ pat, tāpat kā delfīni, iemācījušies gulēt, nu, ūdenī. Viņam tas visu laiku gaisa ir. Es domāju, albatros vai ir putni iemācījušies ar gulēt gaisā. Kaut kā viņi to pieprot to lietu. Kārlim bija kāds jautājums. Gintam jau šobrīd ir divi pieaugušu vecuma dēli, kuri stabili stāv uz savam kājām un jau veido savas ģimenes, un vienam jau ir ģimene. Bet Kīns, viņa pa laikam pieminēja to, ka viņam patīk mazi bērni, tā kā mazi bērni tāda sabiedrība, viņam patīk, cik priecīgi viņi ir, un cik viņš vēl gribētu bērnu savā dzīvē. Ak, tu kažu! Es zinu, ka man vēl būs meitiņa. Kaut kad. Tagad ir divi dēli, jā? Tagad ir divi dēli, jā. Ot, nu, vajadzētu to pēciņu, vai ne? Es. Un faktiski... Nu, labi. Nē, nu, labi. Nu, tas būtu jautājums manai draudzinai, bet... jā, bet nu, es nezinu, es tā, nu, īpaši... Izsējuši, nu, kažiek, tu jau zini, ka mums ir... tajā krastā, kad izkāpām, populārākā frāze bija skatāmies filmu, ja. Mēs ejam uz, nu, mēs braucam uz jahtu klubu, kur ieradīsies laiva inspektors, angliski viņš nerunā, nu, tur ir visādas kaut kāds sarežģījumi, tā un šitā, ja. Un ko mēs darām, mēs braucam, skatāmies filmu, kā tas atrisināsies, ja. Respektīvi, tava iesaiste, nu, mana, tava, jebkura iesaiste šajā realitātē brauciena laikā palikusi mazāk, ja. Un tad ir, nu, tā... Vienkārši vēro, kā lietas notiek, jo, nu, tad, kad, teiksim tā, savu, nu, kā es pats saku, vēstuli Ziemassvētku vecītiem es aizsūtīju, jā, nu, tagad es skatos, kādā veidā tas izvērtīsies, jā, un vēl kas ir, jā, un to es arī, nezinu, jebkuram skatītājiem varētu ieteikt sakojošu fīču, jā, jebkura atbildi ir jā uz jebkuru jautājumu, kurš sākās, vai tas ir iespējams. Vienalga kāds ir, nu, ja jautājums sākās, vai tas ir iespējams, ka bla, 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 atbilde ir jā, jebkas ir iespējams. Un atbilde ir nekas, uz jebkuru jautājumu, kur sākās, ko man darīt, lai. Tev nekas nav jādara. Es,
dzīve pati piepildīs tavu vēlmi vislabākā veidā, ja? Tev, nezinu, dvēseli no mākoņu malas tev izkārtos dzīvi tā, ka tu būsi uz pēcpuses, ja? Kā tas viss izkārtojās. Jūs bijāt? Jā, daudz reizes okeānā, daudz reizes, un tas, nu, viss, nu, kā lai to saka, viss pilkāk tas bija, un to es daudzkārt jau esi atkārtojis, un arī grāmatā rakstījuši par to, ja, bija tā, ka vienu rītu Kadžikam furunkuļu, mēs, nu, Kadžiks pieņēma baigi drosmīgu lēmumu nebraukt uz salu, tur, nezinu, nedēļu līkumu, un vēl tur, kur viņam varētu asinki patīrīt un pārstēt, ja, ka nē, brauksim uz rietumiem, maucam uz rietumiem, maucam uz rietumiem, maucam, un tā doma tāda, ka pēc tam stādināt kuģus. Un kad pirmo reizi, nu, bija tā, ka vienu rītu es tā baigi domāju, ne, nu, baigi vitamīni darāt, baigi vitamīni, vienalga sīpula, ķiplok, nu, vajag vitamīnas, nu, nu, zāles nedarbojās, antibiotikas vairāk jau neņem pretī, nu, visa imunitāte jau ir nokauta. Pēc trijām stundām man savajā bija ķiploks, jā, un es skatījos uz ķiploku un, nu, sapratu to, ko es jau pateicu, jā, nu, ka, nu, dzīvē ir viss iespējams, jā, un tev nekas nav jādara, viss pats notiekās, jā. Un, nu, mēs, nu, apturējām kuģi, kur iedeva dārziņas, tie skaita augļus un tie skaitā ķiploks, jā, un es vienkārši, nu, kā lai to saka, es biju mēms tajā brīdī, jā, nu, es... Tā kā nokrit no gaisa? Jā, jā, un tā, un tā tās lietas notiekās. Mēs turpināsim ar mūziku. Manupola viesis šovakar ir smieklu jogas pasniedzējs, rakstnieks Gints Barkovskis. Klausījāmies Elzu Rozentāli, ir dziesmiņa Dulais Daug, tas par jums vai kā? Tas pa Kažiku, bet nu Elza, kā tu dzied, kā tu dzied? Tu jau man sirdi tā var salaušķi tā dziedāt, jā. Bet tas Kažiku pa tavu jautājumu. Bet jūs jau tāds pats? No, no, nu, tas ir jā. Tā, ka jūs gribējāt noskaidrot, kas tur ir aiz tā horizonta. Kas tur ir? Nu, es, nu, ne jau gluši tā kā burtiskais horizonta, bet kas tur tajā okeānā ir, to gan es, nu, kā lai to saka, gribēju, nu, pieredzēt, jā. Un, nu, re, kā mēs jā. Pieminējām to jūs topošo grāmatu, to mēs gaidīsim, bet grāmata ar nosaukumu Saule pasaule ir jau pielasītājiem un izlasīta un... apspriest, kāda varbūt bija tā motivācija, kad jūs pie šīs grāmatas ķerāties klāt? Pie pirmās? Jā, jā. Bija tā, ka, nu, tas bija, jā, kaut kādā, senāk, pirms 7 gadiem aptuveni, jā. Tad bija tā, ka tas, ko mēs draugu pulkā saucam, pavērās truba kosmosā, jā, un tad maniem dēliem pavērās truba kosmosā, un tad viņi sāka, nu, mēs tā kā dažādās vietās dzīvojām, jā, un tad viņi sāka sūtīt īziņas, un tad, nu, man telefons bija pilns, vienā brīdī piesūtīts ar īziņām, ar, nezinu, tām atklāsnumiem, ko čaļa močīja. Cik gadu ir jūs dēliem? Nu, vecākam tikai 27, un tad viņam 20 bija, nu, knapi dzīvot, nu, tā sācis, var tā teikt, jā. Bet viņš jau tad diezgan daudz ar meditācijām nodarbojās un tādām lietām, jā, un cits arpār viņš ir tāvs radītājs, kā viņš sauc, kopienā miera māksla, tur miera māksla.lv var apskatīties, jā, tur sanāk kopā tiem, kuriem putniņu galvā un kuriem trubu kosmosā, jā, jau vairāk nekā 1500 cilvēku Latvijā un pasaulē arī. Nu, jā, nu, un tad tas telefons bija pilns, un man bija žēl izdzēst, un tad es pirms izdzēst tās īziņas, jā, tad es viņus pārrakstīju. Nu, jā, nu, tad arī pamazām veidojās tā lapa, un tad tos aforismus vai domgrauds pa dzīvi arī publicēja. Un tad arī tad bija žēl viņas tā kā izdzēst, nu, nu, nebūtībā palaist. Un tad pamazām kaut kā viņa tā grāmata krājās, un tad pārvērtās par eseju krājumu Saule pasauli. Es domāju, ka klausītāji jau nevarēja nepamanīt jūsu kolorītos smieklus ik pa laikam. Un vairākas reizes mēs pieminējām arī to, ka jūs esat smieklu jogas pasniedzējis. Nu, katrā gadījumā monopolā es tādu terminu vēl nebiju, ne lietojis, ne dzirdējis. Izstāstiet, lūdzu, kas tas ir? Nu, no kur plaukti ņem? Nu, bija tā, ka pirms gadiem 3 vai 4, jā, YouTube man atsūtīja arī čaļ, man liekas, atsūtīja, apskaties šito džeku, jā, un tur, onka, jā, vienkārši smējās, jā, visko viņš dara, viņš smējās, visi sādās veidos, jā, un tad es tā uz viņu skatos, nē, bet
es taču šito varētu darīt tieši to pašu, ja tas, nu, korelē, uzrunā man, ja. Un kā, nu, smieklu vēlreiz jau kaut kur, man liekas, nu, ja minēja, vienalga, kas notiek ar tevi, tur var rēģēt dažādi, nu, tev, nezinu, tu pakrīt uz ielas, nu, ko tu var pārdzīvot, ja, tu var raudāt, tu var lamāt valdību, ja, smieties par to, ja, tev atnes rēķinu tajā kafēnīcā, ja, tu var šausmināties, vai ja, tu var, un sāk smieties par to rēķinu, kad tev atnes kafēnīcā. Nu, īstenībā, jā, par rēķiniem es arī esmu spējusies. Kur ir problēma, jā? Kaut kad ļoti sen vēl vidusskolā, nu, bija tāds žurnāls Dadzis, ja, un tur pēdējā lapā bija karikatūras no ārzem žurnāliem, tie man vairāk patika pa vietai, ja. Par Gunāru Bērziņu, piemēram. Nu, Gunāram Bērziņam bija okei, okay, nu, vēl tur Osim bija okei, okay, vai Ošam, kā, nu, nu, bet tad, nu, tiem ārzem, tur tā viena lapa, tur bija tāda kolorīta, un tad vienu brīdi es pat krāju, es griezu ārā, karikatūras man patika, ja. Un tad vien tāda karikatūra, ja, pārlobītām acīm bolās televizorā, ja, viņš nesaprot, kas tur notiek tajā kastē, ja, un apašā teiks, nebrīnīties, mūsu prezidents tiešām to teica. To karikatūru varētu publicēt, vai ne? Gint. Jā, es atvainojos. Nē, smieties, tas ir veselīgi un smieties var nepajokam. Jā. Bet, nu, tomēr es gribu noskaidrot, nu, kas tā joga, kāpēc tā, à, nu, joga kāpēc ir jābūt viens, jogai? Nē, nu, arī kā vārdu, nu, tulko joga, jā. Viens ir tā kā vingrošana, vārdu tulkot joga kā vingrošana, bet man patīk, kā viens cits kolēģis arī ar putiņiem galvā, kas mums ir veidiskais astrologs, viņš arī hatkas jogas treneris ir, jā. Un tad viņš, nu, savās nodarbībās saka sakojoši, joga tā ir atbrīvošanās, ja. Tā, ja tavs prāts ir atbrīvots no visādiem, tur, nezinu, samišģījumiem, ja, tad arī tu, nezinu, tavs ķermenis ir lokanāks, ja. Joga ir atbrīvošanās, vai, nu, nezinu. Tad atbrīvoties, smejoties. Jā, jo, nu, apskatīties, un to es arī varu, nu, pavisam samērā nesen pieredzi vai doma gājans, es gāju garām bērndārzam, tur pilns ar sīkiem, ja, nu, 20 sīkiem, ja, viņi uztaisīja to troksni pa kvartālu, nu, viņiem ir interesanti, nepārtraukti ir interesanti, viņiem nepārtraukti, un es domāju, mamma meja, kā tas būtu, ja visa pilsēta būtu ar šitādiem ķipariem, ja, nu, kas tā būtu pa sajūsmu, ja, un šitādiem pa pilsētu, ja visa planēta būtu ar šitādiem ķipariem, ja, tad nepārtraukti eksplozija makaronu fabrikā, ja. Tad es braucu tramvajā, jā, un sāk smieties, jā, un man saka, jā, tas, ka tev izlaidīs no kreisa, neļausīt, ka tu esi vesels. Mēs uztveram katrs tā, kā mēs uztveram. Tagad, kad mēs klausāmies jūsu smieklos, es savukārt aicinu paklausīties vēl kādā runātājā, kas arī gribēja pāris vārdus par jums teikt. Nu, labi. Tas bija 90. Gadu sākumā, nu vispār jau, es nezinu, vai zināms daudziem, bet Gins Barkovskis, viņš kopā ar Mārtiņu Barkovski, kas ir Oto Ozols, pirmie vispār, kas izveidoja Padomju Savienībā pirmo komerc televīziju, nu viena no pirmajām bijušajā Padomju Savienībā, tas bija NTV 5, pašā 90. Gadu sākumā. Un kaut kādā brīdī viņš no tā NTV 5 bija pārgājis uz valsts televīziju, uz Panorāmu. Un es tur sāku strādāt, 90. Gados studēju žurnālistiku un tad kaut kā nokļuvu tur Latvijas televīzijā ziņās. Un tad Gins Barkovskis faktiski, viņš bija, nu, tādā ziņā, bija divi producenti. Mainās pa nedēļām, viena nedēļa strādāja viens, otrs. Un ja viens bija ļoti, ļoti tāds pedantisks un akurāts, Māris Diņģels, un viņam tur viss bija saplānots un rūpīgi, tad Gintam bija pat iesauka Bardakovskis, bija no viņa vārda Bardakovskis, bet tādā labā nozīmē, jo pie viņa vienmēr viss kaut kā, bija tāds neliels hausiņš, kas arī raksturo viņu kā cilvēku, ja, nu, nedaudz, nu, tādā ziņā, ka viņš ir impulsīvs un radošs, un viņš arī tā arī producēja ziņas, jo bija kaut kāds gadījums, ka tajā laikā jau nebija mobīlie telefoni, bija kaut kādi pēģeri, laikam pirmie parādījušies, bija redzams no Zaķisalas loga, kad ir ugunsgrēks pilsētā, un viņš zvana uz leju pa to telefonu vietējo un saka filmēšanas grupai, ka jābrauc ir filmēt. Un filmēšanas grupa prasa, uz kurien jābrauc. Un viņš saka, vienkārši brauciet. Un tad, nu, vienkārši brauciet. Bet, nu, kā, nu, vismaz brauciet pār tiltam uz turien, jo tur it kā dūmi ir. Mēs noskaidrosim. Un tad, nu, tas bija tāda leģenda vesela. Kaut kur brauciet, ja? Kaut kur
Pazināt šo runātāju? Kurš tad Seņu nepazīst? Seņa ir klausītājiem jāpasaka, lai viņi arī saprast, ka tas bija Sandis Semjonovs, arī jūsu bijušais kolēģis. Bet par NTV 5 izveju tur, nu, tur ir cits tāds radītājs, tur, nu, man nopelna tikai tik daudz, ka es pazinu Kārlu Streipi, un tad viņš, tur, nu, ar Mārtiņām divā aizgājām pie viņa, un tad, nu, pie Kārļa viņš tad toreiz pie Jurkāna ārlietu ministrijā padomnieks, vai kas viņš tur skaitījās, ja, un tad Kārlim bija tāda pieredze Amerikā strādāt pa TV ziņās, ja, un tad, nu, teiksim tā, tas ir, nu, pavisam noteikti NTV 5 ziņas ir Kārļa Streipa bērns. Ja. Jums patika tās mēdīja lietas? Jā, mums bija nenormāli jautra kompānija, kā mēs tur ieraicām tajā NTV 5. Jauga sākās jau tur, jā? Nu, droši vien ātrāk kaut kur sākās, jā, bet, nu, tā bija ļoti, nu, spica brigāda un ļoti tāda, nu, jastra kompānija, nu, man bija, nu, nu, teiksim, manā, teiksim, vienalga, jebkurā tajā profesionālā karjerā bija divas ļoti tādas spilgt Everesti, jā. Tā bija NTV 5 brigāda, un pēdējais gads, kad kopā ar Kārli un vēl Artūrs Skrodar mēs, nu, bijām Eko Baltijas attīstības departamentā trietā, jā, tur, nu, tur mēs pārsmējāmies arī līdz asarām, mums tur katru dienu bija jautrības baigās, nu jā, bet kāds ir jautājums? Sandijam arī ir jautājums. Ach, tu... Es tev gribēju pajautāt, Gini, tādu lietu, kad tu pēdējo reizi esi bijis pa īstam laimīgs, jūties pa īstam laimīgs, un vai tu šo brīdi mums varētu nedaudz atklāt, kad tas pēdējo reizi, kad tu atceries, kad tas ir bijis? Īstam laimīgs. Nu, es zinu, man liekas, pāris reizes šīs sarunas laikā jau es išāvu uz kosmosu. Vakar tajā tramvajā es tur pilnīgi, man liekas, šības atstiep no smiekla. Es slapšu izkāpā. Nu, pagai, jūs esat laimīgs tad, kad jūs smējaties? Arī, jā, jā. Nu, nu kā, nu, vispār, man liekas, pēc definīcijas cilvēks ir laimīgs tad, kad viņš ir saskaņā ar sevi, jā. Un, nu, atgriežoties pie smieklu jogas, jā, tad, kad tu esi, kā lai, nu, tic soļā, nu, visas drazes, kas tevī ir, jā, tad tevī paliek prieks, jā, nu, neko jau nevajag. Tas ir tagad izsmejā arā to slikto. Tas ir tās drazes pelavas, nu kā? Savādāk, nu drīzāk tā, ja tad, kad tev mazāk paliek drazes, ja tu jautrāk tev dzīvi paliek, ja, ja tu esi, nu, tā, nu, nezinu, sevi depresijā iedzinis, ja, nu, tad, nu, labi, tā ir tā pieredze, tu gribi, bet, nu, jo vieglāks tu paliec, ja, jo jautrāks tu paliec, nu, dzīve ir nenormāli interesanta, nenormāli smieklīga dzīve, taču nevar izstāstīt, cik smieklīga ir dzīve. Tagad mēs turpināsim vēl ar kādu jūsu mūzikas izvēli. Šovakar ir rakstnieks, viņš arī ceļotājs, viņš arī smieklu jogas pasniedzējs Gints Barkovskis.
Un tagad mēs tādu pavisam mierīgi, man liekas, uz indiešiem vēl kaut ko klausāmies. Ne? Jā, Oliver Shanti, Memories of Buddha Love, viens no tādiem mīļākiem songiem. Tas starpā uz lājus arī diezgan daudz tādu meditīvu muziku klausījos. Nu jā, nu, kāds ir jautājums? Nu, tas ir tā, ka jūs vienkārši ikdienā tādu klausāties, ko jums jā, šī man ļoti patīk, jā. Jā. Nu jā, tad arī kaut kā tos, tas starpā meditācijas, tas ir tā kā ķermeņa higiēna, ja tu nu, mazgā zobas katru rītu, ja tad arī tavu prātu vajag no draza satīrīt, nu tad meditācijas ir viens no veidiem, nu tādiem mierīgākiem, ja daudz ekspresīvāks, protams, ir izsmieties, ja tur. Mēs jau vairākas reizes arī pieminējām to, ka jūs grasāties kaut kādā veidā palīdzēt indīgo bērniem. Zosēnos ir plānots, ka taps skola. Tad droši vien, ka vietā būtu jautājums, kas tie indīgo bērni ir, kā jūs to saprotat? Nu, manuprāt, tagad pasaulē jau kādu laiciņu dzimst savādākas būtnes, savā ar savādāku enerģiju. Ja teiksim tās, nezinu, mūsu paudzes, mūsu vecāku paudzes un arī, nu, daļai mūsu bērnu paudzes, nu, šī realitāte vai, nu, šī pasaule ir tāda interesanta, ka viņa ir, nu, ne, nu, bērni jau piedzimst visas ar atvērtām dvēselēm, jau ar turbu kosmosā, bet tā realitāte ir diezgan blīva un, nezinu, laika gaitā cilvēki, tā kā, piedzimst dzīvo aizmirstībā, jā, nu, nezinu, sajūta, ka viņi ir atrauti no mācas miesām, tā kā pamesti. Bet šie bērni, ja agrāk, teiksim, bērni vairāk pakļāvās, nezinu, apkārtējā sociuma spiedienam, ja, tagad viņi ir vairāk harizmātiski savā dveselēs, ja, viņi neļauj sev ietekmēt, ja, viņi zina, ko viņi dara. Man patika vienā intervijā viens piecgadīgs, nu, tāds puisīts saka, ja, ne, nu kā, nu, mēs, nu, atnācām, nu, piedzimām, lai palīdzētu saviem vecākiem, ja. Bet, ja viņiem nesanāks, mēs darīsim paši. Un, principā, nu, pasauli tagad pārveidojās diezgan strauji. Ir, nezinu, tā kā visas plombas norautas, iet vaļā ļoti liels jampadrats. Turbulence ir sākusies. Es viņu definēju pa centrifūgu. Visas sūda lido pa gaisu un iekrīt tieši acīs. Nu, jā, nu, un tad, nu, tā turbulence, kad beigsies, ja, tad, nu, man liekas, jau ir piedzimis, dzimst, aug, ja, cilvēks zelta laikmets, ja, un tas ir vienkārši fantastiski, ka ir dvēseles, kas ir izvēlējušās, un kuram ir iespēja piedzimt tādā pārmaiņu brīdī, ja, un tādā pārmaiņu, un to visu pieredzēt, tas ir fantastiski pieredze, ja. Bet kā jūs plānojat, nu, droši vien, ka jūs nesat tas, kas to varētu plānot, bet tomēr pēc jūsu prognozēm tā turbulence, cik ilgi tā varētu turpināties? It depends, nu, kā, nu, cilvēks jau pats izvēlās savu realitāti, ja, apkārtējā realitāte ir tavs iekšējās pasaules atspulks, ja, visu, ko tu redzi, tu vairāk neko pa sevi nevar ieraudzīt, ja, kurš ceļš ir, ceļš no sevis, caur sevi pie vēl vairāk sevis, ja, un tad, nu, kādu realitāti tu izvēlies, nu, ja tu gribi vēl pieeist pilnu vēderu, nezinu, kaut kādām depresijām un negācijām, nu, tad ceļš būs garāks, ja, ja tu gribi, nu, sākt dzīvot savādāk, ja, nu, tu pārslēdz kanāls savā radioaparātā galvā, ja, un dzīvo, nu, savādāk, ja, nu, faktiski, tuli pat ar šo pašu sekundu, ar, nu, jebkur brīdi tu veic izvēles, ja, un, no šito pašu sekundu tu vari dzīvot savādāk, ja nav nekādu gadu jāgaida. Bet man tikko ienāca prātā par to skolu, ja tie bērni ir gudrāki par mums vecākiem, kas te tur strādās par skolotājiem? Nu, ir tā, ka puikām ir diezgan daudz dombiedru un arī jau otro, nu, šogad būs trešais gads jau, ka ir vasars. Puikām tas ir jūsu dēliem? Jā. Ir, nu, var iečekot vēlreiz miermākla.lv, ja tur, nu, vēlreiz tiem, kuriem putniņa galvā ir truba kosmosā. Nu, jā, nu, un tad ir, tagad martā pirmo reizi būs maņu skola bērniem, jā, respektīvi bērni jau, nezinu, to, ko bērni jūt, ja viņiem, nu, līdzīgi tā kā kaķi viņi redz ar trešo aci, jā, nu, viņi jūt pasauli savādāk, jā. Nu, jā, nu, un tad, nu, vienkārši palīdzēt viņiem nenograut šīs iedzimtās spējas, kas jau katram ir, ja vienkārši, kā lai to saku, uzturēt siltas šīs. Un viens ir, nu, to stāstīt vispār cilvēkam, tā ir viena lieta, ja, bet vislabāk to saprot māmiņas, kurām ir tie bērni, ja.
Viņa redz, ka tas, kas, nezinu, ko viņām skolā mācīja, ka tas ir pilnīgi garām, ka tas uz viņu bērnu nedarbojās, ka tie bērni ir savādāk, ja. Un tad arī un tie tā... bērni ir savādāk, jā. To es arī varu apliecināt. Un tad tā māmiņām papildīja, nē, nu viss ir kārtībā, ja, nu tas, ja pie viņa nāk citplanētieši ciemos naktī, tas ir normāli, ja, un mēs visi esam citplanētieši ģenētiskie kloni, ja, nu šīs planētas, ja, un mēnesis ir orbitālā stacija, kas ir, nu, kas ir satelīts palaists orbitā, nu. Nu, bet to tu normālam cilvēkam pasaka, nu viņš domā, nu jā, nu tas, ka tev izlaiduši no kreizenes ārā, nenozīmē, ka tu esi vesels. Nu labi, ja tev tā ir ērtāk, domā tā. Man vienalga, ko tu domā, es domāju savādāk. Un tomēr, kā jūs to skolu grasāties realizēt? Nu patiešām tā, ka nāks... Kādi īpaši bērni mācīsies šajā skolā? Jau, tur jau pirmā grupa nokomplektē, tur nav problēma. Ja, no... Tas ir Zosānos? Nē, nu kā, viņi, nē, būs semināri, ja, nu, viens ir mūsu tā doma arī ar dombiedriem veidot vispār jaunu veidu kopienu, ciematiņu veidot, ja. Tas var būt Zosānos, var arī nebūt Zosānos, jo cits starpā, kamēr es biju okeānā, to skolu izsolē nopirka kaut kādu, es pat nezinu, kas viņu nopirka, bet tā skola aizgāja izsolē, un kad es tā skolā visdrīzāk, nu, tā noskatīta ēkā, tad tā skola nebūs, bet būs kaut kāds cits variants, ja. Vienalga, kāds tas būs variants, ne pat tur tās sāles ir, ja. Svarīgi ir, ka, nu, būs šo, nezinu, šīs nodarbības un šīs nometnes bērniem, kur viņi arī varēs, nu, nezinu, nu, integrēties ar saviem dompiedriem. Un vēl es gribu vaicāt arī par tādu jūsu ieceri un teoriju, ka mums vajadzētu tik no naudas vaļā, kā to mēs varētu izdarīt? Nu, nevienam neko nevajag darīt, nu, katrs dar to, ko viņš grib, jau nav nekāda vajadzība darīt kaut ko, tikai, nu, nu kaut kāds, nezinu, iedoms prātā, bet man tā šķiet, ka, nu, tas, kā šeit uz šīs, nu, planētas un šajā realitātē tiek lietot nauda, tas ir dīvaini, tas kādā ir ziņā? Dīvaini, ja. Nu, viens ir, ka viņa ir ļoti, nu, kādā ziņā, cilvēki iet uz darbu un vargo priekš naudas, ja, viņu iet darīt to, kas viņam galīgi nepatīk, ja, visi. Nu, ne visi. Nu, labi, nu, daudzi. Teiksim, daudzi, bet ne visi. Ir gadījumi, ka cilvēks iet uz darbu un dar to, ko viņš negrib darīt, ja. Labi. Dēļ ilūzijas vai arī prāta matrica, ka viņu vajag naudu. Mhm. Uh-huh. Un tas ir iepotēts, ja. Man šķiet, ka, nu, mierīgi bez naudas var iztikt, un tas, ko, nu, tā viena no domas, kas ir, ka pavasarī, nu, aprīlī vai maijā Rīgā norganizēt vienu konferenci, un kur cilvēki no dažādām pasaules malām dalīsies ar pieredzi, kādā veidā viņi jau dzīvo sabiedrībās vidēs, ja, kur viņi nelieto naudu. Šajā brīdī mums ir jāliek sarunai punkts, es domāju, tas varētu būt daudz punkts. Paldies, ka jūs atnācāt uz šo sarunu, un esmu pilnīgi pārliecināta, ka Monopola viesiem būs ļoti daudz pārdomu, un man atliek atgādināt, ka Monopola viesis šovakar bija smieklu jogas pasniedzējs un rakstnieks Gints Barkovskis. Vizītkartes sagatavoja Ieva Valēna, skaņa operatore Regina Cēsniec, mūzikas redaktora Dacis Stelidzēns, sarunu vadīja Arita Grīnberga, miļie laimes, visiem ir jauks vakars atā. Slaucīt atvadās no putekļiem aizlogā dzīruļi puteņo rāma diena ieko Sūdenī sniega pārslas panceļas sniedzas atpakaļ. Negaidot ķiršus, pumpuri negaidot Strasti sēž kokos negaidot ķiršus, pumpuri negaidot atvarāt
Jau ķirši sēž kokos negaidot strazdus, strazdies sniedzis sniega pārslāvojis. Mm-hmm.